Ir februāra noslēdzošā nedēļa, un tas, protams, ir tas laiks, kad Ogres novadā mēs pasakamies labākajiem sportistiem, aktīvākajiem sportistiem, aktīvākā dzīvesveida piekritējiem un visiem, kas iepriekšējā gadā savā veidā ir uzrādījuši savus labākos rezultātus Latvijā, Eiropā, pasaulē, kā arī uzstādījuši savus personīgos rekordus. Jūs esat mūsu lepnums. Bet jums es novēlu vienmēr atcerēties tos, kas pirmo reizi jūs atveda uz sporta zāli, kas jums mācīja, kas jūs lovoja, kas jūs trenēja. Un bez viņiem mēs nebūtu sasnieguši to, ko mēs esam sasnieguši. Pateicoties atbalstam, pateicoties arī apkopēji, kas pēc tam nāca, kad jūs beidzāt savas nodarbības tīrī vēlās vakaras stundās zāli, arī viņiem neaizmirstam pateikt paldies, jo tas mums dažreiz pietrūkst. Paldies jums!